Labrīt! Halo! Vai jums sērkociņi ir? Ko tu kliedz? Te neviens nav kurls. Man lūdzu sērkociņi. Kādus? Ar filtru, bez filtru? Ko tu lūri? Gribu lūru. Arē vār. Nesapritu. Ar Dievu, Franciski. Nemīļo vecīt. Franču R skan pavisam savādāk. Ieklausies. Arē vār. Tinies, tu gribi, lai es pieceļos? Gribu gan. Šo soli tikko krāsoju. Ilze, taisi vaļā! Dzirdi? Es zinu, ka tu tur esi. Ilze, tu līdz pat taisi vaļā. Ilze! Labi, to tu nožēlosi. Traipu tīnītājs. Uzdodas būs kā jauns. Lēd labi kvalitāti. 5 lapi. Laid mani vaļā! Vaļā, laid mani! Pagaidi. Man jāks cietumā. Kāpēc? Par to, ka es tevi. Man kabata atpirms nav svēsto. Parāni. Skuti dēļ. Nē, gudro. Nu, es gaidu. Good. Paldies Dievam. Tu nesasities? Tad tas dārgi maksās. Tieši tā. Dabas Nacionālajā parkā ir aizliegts iebraukt ar personīgo transportu, kurināt ugunskurs un peldēties. Te ir soda naudas rēķins. Te dienas apliecība. Dabas parka inspektora vilciņa. 100 latu? Bez pievienotā vērtības nodokļa. Ja es būtu prezidents, es visu šnabu salītu jūrā.
Bravo. Jūs ar esat atu rībnieks? Ja. Ko? Nē. Ūdens līdējs. Viesmīl. Klausos. Traki slāpst. Vai jums alus ir? Paulaner Henneken Holsteins. Cik zelta alus maksā? 61 santīms kausas. Lētāk nevar? Diemžēl. Labi, mēs šur. Konkrēti ko? Vienalga. Skaidrs uzkodams, jums var piedāvāt sieru, lasīti. Jums liela izvēle. Nevar žēloties. Vai ikru nav? Vai kungs vēlās sarkanos vai melnos? Sarkanie maksa 80, melnie 100 lati kilogramā. Sarkanie kreklam labāk piestāvēt, vai ne? Labi, sākumam atnes aliņu. Lūdzu. Tā ir. Ēd ikrus un pēc tam kliedz, ka naudz nav. Lūdzu. Kļūda. Nevar būt. Mans rēķins ir 13,914. Protams, ka 13. Nekauna, ne goda. Bet jūs taču pats pirmī teicāt, ka esat maņķicīgs. Tā nav jūs darīšana. Ir gan. Vai tad jūs nezinājāt, ka skaitlis 13 krogus rēķinā nes nelaimi? Es negribēju sabojāt jums vakar. Tas jau ir sabojāts. 13 un es santim vairāk. Piedodiet, es kļūdījos, es samaksāšu. Jūs, protams, ka samaksāsit. Te būs mana advokāta telefons. Kūdzu. Es viņu brīdināju. Es gribu ēst. Es gribu dzert. Mēs gribam ēst un dzert. Vai jums ir kafija? Mums ir kafija. Vai jums ir piens? Mums ir piens. Vai jums ir kafija ar pienu? Protams, mums ir kafija ar pienu. Mums ir kafija ar pienu. Un bez piena. Mums ir kafija ar cukuru un bez cukura. Mums ir kafija ar konjaku un bez konjaka. Mums ir vis. Kas? Vis. Lūdzu. Vai tev ir? Man ir. Viņam nav. Man nav. Viesmīl, kas tas ir? Ko tu atnesi? Mušalu. Pardon. Atsum mirkli.
Redi, ej nu ar savu angļu mēli. Excuse me. Is anyone sitting here? Is this seat taken? Is it okay if I sit here? Давай, давай. Thank you. Lūdzu, un es vēlreiz atvainojos. Nekas. Good evening. How are you? Labi, paldies. Lūdzu, runāsim latviski. Lūdzu, izvēle mums ir ļoti plaša. Paldies, bet nevajag. Es zinu, ko es gribu. Šito aizmirsu, kā sauc. Kellogs. Kellogs Frosty. Nē. Uz Kellogs kastas ar sarkanu cepuri kikarīgu. Gails. Jā. Kādu jūs vēlaties? Grillētu vai... Nē. Kā vēl var pateikt? Gaila sieva? Vista. Jā, vista. Lūdzu. Gudīgi sakot, uz pannas gan vista, gan gails izskatās ļoti līdzīgi. Nē. Kā aizmirsu? Kā sauc vistas bērnus? Cāļi. Un... To maziņo apalo, kur kāli dzīvo? Eik? Ola. Ola. Jā. Ola. Ola. Tā ir amleti. Es gribu amleti. Skaidrs. Ar sieru, ar šķiņķi un arī ar papriku. Skaidrs. Un ko jūs dzersit? Vai ūdens jums ir? Ar ledu. Tieši tā. Tas ir viss? Uz baru es pats. Uz baru. Laudus bāriem ir uz bāri. Vai ne? Es zinu, man teica, no alkoholas cieš katrs otrais latvietis. Tās mūs neinteresē. Mēs esam igauņi. Elāgu esti! Es atvainojos, vai te ir brīvs? Vai drīkst? Mūsu iespējām nav robeža par 50 santīmiem, jebkuras sviestmaizi, jebkuram gardēdiem. Labvakar, ar ko varu pakalpot? Vai tām var ticēt? Varat pat pārliecināties. Burvīgi. Man lūdzu sviestmaizi ar žāvētu ziloņu krūtiņu. Kas jums garšo vislabāk? Rupmaize vai baltmaize? Man garšo graudu maize. Ar salātiem, bez salātiem? Ar salātiem, lūdzu. Acu mirkli. Vai jūs esat ēdis ziloņa gaļu? Ļoti sievišķīgi. Kā to lai saproti? Pēc skata garšīgi, bet ēdot var palikt bez zobiem. No viena gabaliņa nevar spriest par visu zvēru. Piedodiet, sviestmaize ar ziloņu krūtiņu es jums nevaru sagatavot. Kāpēc? Restorāna pēc stundas slēdz. Nu un tad? Šefs negrib sākt jaunu ziloni. 1-0 jūs labā. Man grib sēst? Es varu piedāvāt jums lielisku bifšteku. Ar vīnu? Mūsu pie kafijas ir fantastiska štapkūka. Nē, paldies. Es nevaru gulēt, ja dzeru kafiju. Un man pavisam otrādi, es nevaru iedzert kafiju, ja guļu. Ļoti atsprātīgi.
Viņš aizbēga. Kas? Jūsu zilonis. I'm leaving this morning out on that broad highway. I got to find a gal who'll help me if it takes me all the rest of my days. Biksēs, es viņam labi aizmetu aiz krāgas. Vienalga, tu tā nevari. Bet man steidzīgi jāiet remontā. Ko? Vīrieši sākuši pārbaudīt manus rēķinus. Saproti. Tu esi fantastisks. Džeksons var iet ganos. Atļausiet pirkstus, noņemiet no steiks, sēr. Piedodiet, ir jātupciet, lai neaizskien atpakaļ pie buļļa. Skat, ko tie tur dara. Tu arī negribētu pamēģināt. Es to sievieti nepazīstu. Ārprāts! Ko jūs atļauties, kā jums nav kauna? Tu līd pat aizvācīt šito draiķi no manām acīm! Vai drīkst ienākt? Jā, protams. Vai te drīkst smēķēt? Nē, nekādā ziņā smēķēt aizliegts. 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 Aizliegts smēķēt, aizliegts peldēties, aizliegts iebraukt, aizliegts. Vīrieša ķermenis.
rūpiņu. 78 centīmi, cienīts kungs. Un šie brīnišķīgi augļi būs jūsu īpašums. Es aiziešu paēst. Jums ir raucies? Nē. Es gribēju vīnogas. Lūdzu, svaiga manta tik un no Spānijas. Vai tā ir dekorācija? Viens šigātais atstāja. Vai var apskatīt tuvāk? Neticam. Tas nevar būt. Kas pa lietu? Zakta? Es to pērku. Tas ir unikāls eksemplārs. Kur ir saimnieks? Ēd. Ak, tu piķis. Nevar ilgāk gaidīt. Tu līdzi jau atnāks. Tas ir mans telefons. 300 latu es maksāju uzreiz. Pasakiet saimniekam. Jums kā starpniekam 10%. Paēdi? Vai ne? Vai pāris latus dienā vari nočīgāt? Vai tu 30 latus gribi? Dežur. Tu neprasi par ko? Dāvana, ne. Man tava viola patīk. Kas ir mums šis? Ko es sēdīšu? Tās dera mācslinīcā. 30 latus pāris nedēļas pelna. 80. 180. 100. 150, un es anī mazāk. Labi. Nē. Un lasies, kamēr neesi pārdomājis. Cik maksā biļete? 14 santīmu. Dārgi! Nē, lēti! Cik maksā? Kas, lūdzu? Āboli. Cik maksā āboli? 50 santīmu. Kilogramā. Dārgi. Oi. Tas tev soda naudai. Tas tev 18% nodoklis. Un tas man par darbu un peldēšanu sāpju nauda. Ok? Halo, jūs varat nākt pēc savas vijoles, kungs. Kā pēc kādas vijoles? Uz kurienu viņš zvana? Uz zooloģisko dārzu. Lēžu banda.
Klausies, es visu, kas rēt ar divas vijos. Lai Dievs ar Dievu! Uz kurieni, jaunais cilvēk? Man? Es pie Ilzes. Kas jūs būtu? Es brālis. Ļoti patīkami. Es esmu Ilzes māte. Sveiks, dēlīte.